Re, viss ēters ir te! Šorīt Latvijā debesis ir apmākušās vietām valsts austrumos arī smidinošas lietus un šur tur arī pa kādai slapja sniega pārslai. Un līdz ar to arī valsts austrumos atsevišķi ceļa posmi ir slideni. Turklāt braukšanas apstākļus apgrūtina arī sliktā redzamība. Vietām valsts vidienē sabiezējusi migla un redzamība pasliktinājusies no 200 līdz 500 metriem. Šobrīd gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā svārstās no plus 1 līdz plus 3 grādiem. Siltāks Kurzemes piekrastē tur līdz plus 4, plus 5. Arī dienas laikā siltāks laiks saglabāsies Kurzemes rietumu piekrastē līdz plus 5, plus 6 grādiem, un tur kādā brīdī dienas gaitā arī uzspīdēs saule, bet kopumā valsts lielākajā daļā mākoņu būs daudz, turklāt dienas laikā arī daudz vietas saglabāsies dūmaka. Un it pa laikam ir gaidāmi arī nokrišņi galvenokārt lietus veidā, bet vakar pusē valsts austrumos arī slapja sniega veidā. Rīgā rīts ir apmācies, dūmakains, šobrīd gaisa temperatūra plus 2, grādi. Līdzīgi tā saglabāsies arī dienā līdz plus 3, plus 4 grādiem kādā brīdī, bet debesis lielākoties apmākušās, dūmaka un arī gaidāmi nokrišņi galvenokārt smidzinoša lietus veidā. Bet par svētkiem runājot un Ziemassvētkiem, tad šī brīža prognozes liecina, ka rīt un arī parīt laikapstākļi uzlabosies biežāk, debesis skaidrosies uzspīdēs saule, nokrišņu būs mazāk, bet pastiprināsies sals.